Redziet, Jēzus nebija tikai mācītājs. Jēzus nebija tikai kāds pravietis, Jēzus nebija tikai labs cilvēks. Jēzus bija Dieva dēls un Jēzus bija Mesija. Tas pats Mesija, pa kuru pravietoja 700 gadus pirms Jēzus piedzima. Un tagad šis Mesija ir kopā laivā ar mācekļiem un dar šo brīnumu. Jēzus ir Mesija. Un Jēzus šodien ir gatavs kāpt, tā tēlēni sakot, arī tavā laivā. Jēzus negrib palikt krastā un teikt, brauc viens, es paskatīšos no malas. Jēzus grib mājot pie tevis. Jēzus grib mājot tavā dzīvē. Jēzus grib tev aicināt kopā ar viņu doties pāri šim ezeram, pāri dzīves virpuļiem. Un kā viņš to dara? Viņš tev saka, atgriezies un tici. Jēzus.